Bībele atklāja, ka ateisti patiesībā nav ateisti. Citiem vārdiem, cilvēki, kuri noliedz Dieva esamību, dziļi savā sirdīs tic, ka Dievs eksistē. Bībele māca, ka visi zina, ka Dievs ir, jo Viņš pats sevi visiem ir atklājis. Dieva eksistence ir tik pašsaprotama, ka tiem, kuri apspiež šo patiesību, nav nekādi aizbildinājumi. Ateisti savos vārdos noliedz to, ko skaidri zina savās sirdīs. Bet ja viņi zina, ka Dievs ir, kāpēc viņi apgalvo pretējo? Atbilde iespējams ir atrodama Pāvila vēstulē romiešiem. Dievs ir dusmīgs uz neticīgajiem viņu bezdievības dēļ, bet doma, ka visspēcīgs un visu zinošs Dievs ir dusmīgs uz tevi, ir biedējoša. Pareizi. Lai gan daudzi ateisti teiktu, ka viņi ir neitrāli, objektīvi novērotāji un viņu neticība Dievam ir tīri racionāla, viņiem ir spēcīga motivācija noraidīt Bībeles Dievu, jo Viņš ir dusmīgs uz tiem. Tāpēc viņi noliedz Dievu savā bezdievībā vairāk mīlēdami grēku nekā Dievu. Viņi iestāsta sev, ka netic Dievam, tāpēc ateisti ir intelektuāli šizofrēniķi. Jo tic Dievam, vienlaicīgi ticot, ka Dieva nav. Pārliecinātākie ateisti atzīst, ka nespēja pierādīt Dieva neesamību, tāpēc labākajā gadījumā sevi var definēt kā agnostiķus. Bet principā mums, kristiešiem, nevajag dot ateistiem specifiskus Dieva eksistences pierādījumus. Dievs to jau ir izdarījis mūsu vietā. Es to daru savam priekam. Nu ko, draugi, es esmu atpakaļ. Gaidiet drīzumā jaunus video!